2. septembrī nāca uz Amigo Baltijas grafitī festivālu Daugavas stadionā. Būs Juicy Fruit grafitī mākslas radošā darbnīca, Amigo stencils, sīpas, Amigo batuts, breakdance konkurss un Adidas Original tekrakla apzīmēšana. Mūzika no DJ Krija, Aiva un Crystal Sound System. Rīmēs Čeders, Kaņepe un Reinšteins, bet uz sienām pūtīs Baltijas labākie grafitī mākslinieki. Draudzīgi atbalsta Adidas Originals, Nokia, Juicy Fruit, Montana Cans, MTV, Diana, Draugi MLV, N Afiš un citi. Tiekamies 2. septembrī 12. Daugavas stadionā. Ieeja brīva!